Re, viss ēters ir te. Visā pasaulē, daudzviet Eiropā, notiek daudzās pilsētās atbalsta demonstrācijas, kurās vienlaikus notiek gan nosodījums, gan arī atbalsta izteikšana Ukrainai un Briselē. Vairāk tūkstoši bija sanākuši šo pēcpusdienu pretī Krievijas vēstniecībai, lai ar tur ar savu atbalstu izrādītu Ukrainai. Jā, noteikti kādu atbalstu un arī reizē arī sašutumu par Krievijas agresiju un kā izrādās arī bailes no cilvēkiem. Sēdēt mājās. Pārsteidz tas, ka te ir tik daudz cilvēku tomēr sanākuši, un ne tikai baltieši, ne tikai Ukraina. Es pārsteidz nebūtu tas vārds, iepriecina, ka tik daudz sanākuši. Šis nemainīs Putina domas, bet es domāju, ka ir svarīgi Ukraiņiem parādīt, ka mēs par viņiem domājam. Vai Krievijas vēstniecība mūs sadzird? Es nedomāju, ka viņi grib mūs dzirdēt. Vai Eiropai vajadzētu baidīties par to, kas notiek Ukrainā? Kas tālāk? Moldova? Es nezinu. Jā, mums vajadzētu baidīties. Pasaules karš, man liekas, ja Ukraina neuzvarēs, tad būs liels problēmas ne tikai ar Ukrainu, bet ar visiem. Vispirms jau Ukrainai nemaz nevajadzēja šo karu piedzīvot. Tā nevar to uzvarēt, jo nespēja to uzvarēt vispirms jau. Šis uzbrukums, neizprovocēts uzbrukums, ir jāaptur nekavējoties.